Pirms pusgada šajā pat vietā filmēju video par Opeli. To pašu video, kur stāstīja, ka nopirku lētāko Opeli SSA, kas ir ar tehnisko apskatu par 700 eiro. Un biju neizsakām priecīgs, ka man vairs nebūs jāpaļaujās uz Boltu esamību vai neesamību manā teritorijā. Krietnes laiks ir pagājis, esmu sakrājis naudu jaunai mašīnai. Es gan nenopirku šo mašīnu, lai taisītu kārtējo BMW stigdienu, lai parādītu, ka es no mašīnām kārtējo reizi neko nesaprotu. Bet es to nopirku vienkārši tāpēc, ka, ar kaut ko jau ir jābrauc. Opelim tūlīt apskata beigsies. Un, man ir jauna mašīna. Kāpēc tu krēslu paņēmi, kā tu domā? Tu mašīnu nopirki. Jā. Piedāvāju mums kopā aiziet apskatīties auto, jo es arī to praktiski neesmu darījis tikai tik, cik to apskatot iegādājoties un atbraucot no rīta šejienes. Tāpēc šī arī, var teikt, ir pirmā man iepazīšanās ar mašīnu. 2002. gada C klase, 2,2 litru dīzelis. Nezinu, cik zirgi, bet iet ļoti labi. Salīdzinot ar Opeli, cik es te 8 mēnešus jau nobraucu, tad diena pret naktu. Un vispār, ja mēs noliktu Opeli te blakām, tad nemūžam nepateiktu, ka tas ir viens gads. Praktiski viens gads. Viens modeļa gads, jā. Pirms pirkšanas palasīju par šīs mašīnas biežākajām problēmām, un visi min, elektroniku, jā, tas jau meršiem pats pa sevi, bet rūsa, jā. Šī gada modeļiem rūsa ir lielākā problēma. Šī mašīna tika ievesta Latvijā no Itālijas pirms apmēram 5 gadiem, tāpēc rūsa to vēl nav tā skārusi, bet ja mēs paskatāmies tuvāk, tad jau arī durvis jau sāk rūsēt. Otrā pusē, te vēl arkas ir veselas, bet šur tur jau mēs redzam, ja, piemēram, arī šeit jau rūsiņa diezgan daudz jau ir parādījusies arī uz durvīm. Riepas labas, riepas jaunas, tiesa gan ziemas riepas, tāpēc nākotnē vajadzēs arī iegādāties vasaras. Bet, ko mēs redzam, diski, visi 4 diski ir ļoti sliktā stāvoklī. Tā, piedāvāju apskatīties salonu. Auduma salons, visi 4 elektriskie logi, bagāžnieks. Ejam paskatīties, kas ir bagāžniekā. Šitas gan, man liekas, tā nav jābūt, skatieties. Viņš pats atverās līdz šejienai, un tālāk, ja tu šitā izdari, viņš neapstājās un respektīvi ar visu pilnu švunku lido uz augšu. Tur kaut kāda atspēra droši vien atnākus vaļā vai kas. Bet, varam redzēt arī, ja, jau rūsiņa, protams. Kur te vēl, jā, šitan viss norūsējas. Tīrs bagāžnieks. Ļoti patīk šī funkcija, kad vienkārši aizāķēja grīdu. Ugunsdzēšanas eļa šim motoram jālaik klāt tik pēc 10 000 kaut kādi 500 ml. 5 pakāpju automātiskā ātrumkārba, klimata kontrole, kas nestrādā, iespējams tikai jāuzpilda, radio ar kasešu atskaņotāju un jā, displejs ir izdegušiem pikseļiem. Atslēga šāda. Šai mašīnai vēl problēma ar iedarbinošanu, dažreiz viņa neiedarbojās ar pirmo reizi. Tagad jau kaut cik normāli bija. Nobraukums 225 858 kilometri. Gan jau arī kaut kas tīts tur ir. Un, kas vēl, lūka. Nekad mūžā man mašīnai nav bijusi lūka. Un tagad ir tāds maziņš bonusiņš. Un strādā, ja, kas arī nav mazsvarīgi. Elkoņbalsts, ērts un liels nodalījums. Un mazāks nodalījums. Un tad tā var pacelt uz augšu. Vispār sēžot mašīnā ļoti ērti. Kā man besīt, tas GoPro visu laiku slēdzās ārā, saka, ir pa karstu. Kā var būt pa karstu? Ir augusta beigas, kas te ir karsts? Kā tu vispār strādā Āfrikā? Nekā tu nestrādā Āfrikā. Sorry, es nevaru ciest GoPro, es vairs nekad nepirkšu GoPro. Labi, kur es paliku? Cik es saprotu, C klase ir mazākā. Ja neskaita tos vispār mikromašīnas no Mercedes, tad C klase viņiem ir mazākie sedani, jā. Tad ir E klase un tad ir S klase. Bet, ja neskatās uz to, tad šis ir tā kā 3. bembis. Izmērziņā ir ērti. Es te iekārtojos kā divānā. Man jau puika teica, ka es te pilnīgi jau guļu šajā mašīnā. Varbūt tā ir Mercedes īpašība,
vai kā, bet tu vienkārši iekāp iekšā tā kā dīvānā, viss ir par rokais, tāds sēdi, tāds čilā brauc, un ja tā ir tā gada mašīna jau šādā kvalitātē, tad kādas tās mašīnas ir tagad mūsdienās. Tāpēc varbūt es arī saprotu, kāpēc Mercedesiem ir tik laba reputācija, ja, kvalitātes ziņā tieši, ja neskaita elektronika. Sēdekļa regulācija, šis regulē leņķi, kā beņķis ir atgāzies, šis ir dziļums, augstāk, zemāk, un šī ir atzveltne. Un uz priekšu uz atpakaļu attālums līdz stūrē regulējās manuāli. Sēdekļi labā stāvoklī, nav izsēdēti, vajag tikai ķīmisko tīrīšanu. Un aizmugurē, ja? Aizmugurē viss ir kārtībā. Es īstenībā varētu iesaisties tagad pats aiz sevis. Piedod visu, tu esi atlaists. Atkal izslēdzās, es jau kādu 5. reizi nevaru uzfilmēt video, visu laiku slēdzās ārā, sorry, filmēšu tālāk ar telefonu. Tā, kur es paliku? Iesēdīsimies aizmugurē aiz sevis. Cik lasīju atsauksmēs, aizmugure nav tā ērtākā vieta, kur sēdēt šajā mašīnā, īpaši manas komplektācijas cilvēkiem, nu tāpēc lienam iekšā. Ir šauri. Ej tu nost. Tā, cepuri novilksim, durās pret griestiem. Kā redzam, arī griestiem atlipa saudums. Šo gan varbūt vajadzētu aizvest kaut kur sataisīt. Atceros, ka Bambiem es to darīju pats, kad es filmēju Bambija ikdienu, bet es to vairāk pats nedarīšu. Bambis bija Bambis, ja tur es varēju darīt. Visu, ko gribu, šeit es to nedarīšu. Bet jā, audums no griestiem līt nost. Nu tā, es esmu iekārtojies tā kā aiz sevis. Nē, nu ziniet, ja nekristu šie griesti nost, tad savā ziņā būtu normāli. Bet nu vienkārši tagad audums pret galvas striķējās. Nu, ja es iztaisnojos, nu, pilnā garumā, es nemaz nevaru, jo galva pret griestiem. Bet tā, nu tā, ja es kaut kā saraujos, kājām te ir tāda vietiņa, iedobītas krēslā, nu, kaut cik ir ok. Nu, nebūtu tas ērtākais brauciens, bet nebūtu arī, nu, teiksim tā, tas sliktākais. Ja tu tā baigi negribi iztaisnoties, ja tu gribi sēdēt tāds sarāvies, varbūt ir ok, bet, nu, labi, tas tā. Ventilācija priekš aizmuguras nav piepīpētājs. Bet tur bija pelntrauks, tas arī kaut kur ir pazudis. Logu atveramie šeit. Nu, izslēgt mašīnu. Un šādi viņi izstās, ja mēs skatāmies no aizmugurs uz priekšu. Protams, ja, nu nav jau moderni, ja, tas viss koks, ja, kas agrāk bija moderns, tagad diez vai. Viņš kādam vispār tur ir vajadzīgs. Kas vēl te ir interesanti? Glāžu turētāji. Tie gan te ir. Ja priekšā ir tikai viens, tad aizmugurē ir 2. Kur priekšā viens. Esmu novērojis, ka to gadu mašīnām glāžu turētājus vispār nevienam nevajadzēja, jo Opelī nav neviens. Un kas vēl interesanti, ka tu šitā te pacel, kā var pacelt? Pacel atzveltnes, tad tu vari priekšā ar pogu viņas visas nolaist. Magic. Tā, ja mēs esam atgriezušies priekšā, tad, kas vēl neierasti, ir tas, kad Mercedesam visas kontrolas atrodas vienā pusē. Šeit nekā nav. Ja mēs esam pieraduši, ka te ir loktīrītāji, tad te ir viss šajā pusē. Nedaudz traucē, kad pagrieziens ir tik zemu, jo redzies tā, es normāli izgūlies, tad traucē celis, lai ieslēgts pagriezienu. Tāpēc nevajag tā izgulties, vai ne? Un šitas ir kruīz kontrola. Šeit ir visas funkcijas, kas ir saistītas ar logiem. Labi, tā nevajadzētu darīt, viss iekšā ienāca. Te var griezt, viņa ātrāk, lēnāk. Te ir arī lietus sensors, tāpēc tu vari uzlikt uz pirmo režīmu, un viņš, nu, tā kā gaidīs, ka līs, tad arī strādās. Un cik saprotu, tā ir klasika komplektācija. Bardačaks, jeb cimdu nodalījums ar apgaismojumu, kas strādā. Blakus sēdošajam krēsls arī ir
ar elektroniskām kontrolēm, un viņu var noregulēt pilnībā tāpatās kā vadītājs sēdekli. Pilnīgi ideāli. Ejam tālāk. Tā, un ko es vēl gribu pastīties, kas šīs ir stumbas, vai, ne, re, kur var attaisīt. Tur ir aptieciņa, re, kur ir aptieciņas simbols. Wow, original Deutsche Quality. Verbantasche jeb First Aid Kit no Mercedes. Diez, cik viņš tur ir saglabājies, atrodoties visu laiku siltumā saulē. Vēl interesanta rokas bremze Mercedesiem. Es tā kā piekšā ārā, bet re, kur tu nospiedi. Un re, kā atbrīvā. Kā uzsāk braukt kalnā tie, kuriem te ir manuālā kārba, nav nejausmas. Nu, tāds ir motors. Te arī viss nopūsts ar antikoroziju. Viss nopūsts ar antikoroziju. Jaunas sprauslas, jauni kaut kādi sūkņi. Daudz kas jauns. Cik es saprotu, šeit man vispār nav ko meklēt, jo tepat nav eļas līmeņa, ja tas kociņš, jo to visu var apskatīties displejā digitāli. Tā, kas attiecās uz Opel, tad es to pārdodu. Nekas jau daudz nav mainījies. Vienīgais mājā nomainīja eļu un filtrus. Apskate līdz decembrim. Man liekas, 5. decembrim tas sanāk, ka kaut kāds 3 mēnešus braukt var stabili. Pēc tam jāskatās, kas te ir jādara. Šajā pusē viss ir diezgan ok, bet redz, šeit arka droši vien jāmaina. Un spārns. Nu, spārns jau diezgan vienkārši noņem nost un uzliec jaunu no šrota. Viss, tas laikam arī viss. Pārējais šim, apakšā viens stiprinājums, caurs ir, es nezinu, kā viņš saucās, bet tur ir viens caurums, kas jāsametina apakšā. Sliekšņi metināti, kad mani eļu palūdzu, lai paceļ mašīnu, meistars teica, ka sliekšņi jau tur metināti, turēs vēl vismaz 2 gadus, aizmugurē jauni amortizatori. Kas vēl? Es nezinu par bremzēm, par tiem diskiem. It kā nav baigais nodilums, bet, kad bremzē, tad vibrē. Tas nozīmē, ka viņi ir pārkarsēti bijuši. Nu tālūk, tas īsumā par Opelīti. Cenu es ieliku 675 eiro. Nopirku par 700, nu, nolietojums bišķīt ir, lai gan eļu nomainīju un filtrus tagad. Ja neviens nenopirks, nu tad vedīšu uz šrotu. Nu, šrots pats atbrauks pakaļ. Tā kā tā. Gribētu atsvaidzināt nedaudz salonu, gan putekļus iztīrīt, gan arī tur nedaudz smaki ir kā vecām drēbēm. Nu, ka jūs izņemiet no skapja palagu, kas ilgi nav lietots, tad apmēram tā arī tur smaržo. Dažreiz, kad iekāp tikko īpaši, ja nav izveidināts. Kaut ko ar diskiem ir jāizdara. Šī mašīna ir pelnījusi labāku izskatu. Un varbūt nākotnē pacīnīšos ar rūsu, ja, kas ir uz durvīm un kas ir uz arkām. Tas arī viss. Paldies, ka skatījāties šo video. Piesakojiet man. Čau! Tikko sapratu, ka aizmirsu pateikt svarīgāko lietu par šo mašīnu. Nu, kas jums visiem noteikti interesē. Pat cik te es viņu nopirku? 2800 eiro.